Pirmajā stāvā dzīvo viens, kuram garšo ķēves piens. Otrā stāvā dzīvo divi, kuri vannā audzē zivi. Trešajā stāvā treji pāži, iedomīgi tā kā āži. Ceturtajā četras lienes, visas četras karalienes. Piektajā mīt pieci sargi, pinkaini un ļoti borgi. Sestajā ir visiem prieki, bungo seši bundzennieki. Septītajā viss ir klusu, dēk un rādzi skaita plusu. Astotajā skaitot kājas, astoņu kājas nožāvājas. Devītajā kodis robus, deviņu galvis mazgā zobus. Desmitajā dejo lēni, desmit balti zilonēni. Vienpadsmitajā zil zaļi, akvārijā pelda svaļi. Divpadsmitajā, kas mīt, to vairs nevar saskaitīt.